mi rog samo Facebooka zgonka. Це турешніми. Є позиція наша Facebook гонка з Далибняким. Toyota Hilux, Rudolf, Leo, Давид, Унінгус. Atbraucām uz starta vieti Sēme. Sāksies Facebook gonka. Punktus meklējam. Labi, 10 sekundes. Nā, 80. Kā ar kartingu. Drīz būs galva gatavs. Kā liksim galvā? Šoferim. Šoferim. O, beidu priekšā. Saus. Saus, tiešām saus. Mašīna ir tālāk, pēc rektoru jāiet. Mums ir ližīna. Jāgriež ripa. Muzikas izpildījums arī jāveic šajā pasākumā. Zālītes mīkstajiem. Šim pa dīrsu, sūdus pa virsu, sarā Latvijā! Šitā mums jāpilda uzdevumi. Savsliežu dzelzceļa sliežu sirdžu slēgdīšiem. Ezīšu šķiņķīšu puskažociņš, kur šausliežu dzelzceļa sliežu sirdžu slēgdīšiem. Ezīšu šķiņķīšu. Viss. Ko viss? Pietu logaritmu. O, konkurents brauc. Īsāk tilt jau nevarēja atrast. Jūs zināt, ka tās ir daktera rokas, viņš zobus rau jārā. Par to pienāks papildpunkti. Braucošie garāns rokas. Minūte 0,3, 0,4, 0,5. Viens maksā, viens mazgā, un otrs mazgā. Paga, nav, kaut ko filmē, paga, ne.